Re! Viss ēters ir te! Jāņa Ziņģīša gleznas var vērot bezgalīgi ilgi, jo vērīgāk tajās lūkojas, jo vairāk mākslas darbs atklājas. Tas šķietami atplaukst, atveras. Pēkšņi izrādās, ka ainavā ir vairāk tēlu un simbolu nekā sākumā licies. Kad gleznoju uz vietas mežā, tad es mēģinu tā to visu ainavu ne tikai tā redzēt, skatīties, bet arī tā ieelpot un sajust un izjust. Ja? Un pēc tam, kad es atgriežos no studijām darbnīcā un mēģinu to visu likt kopā, tad man liekas, ka tajā ainavā ir bijis kaut kas vairāk, nekā es tajā brīdī tur esmu redzējis. Sagribas piefantazēt. Es atceros, ja dzirdēju putnus tur bija. Jā, es dzirdēju kaut kādu čaboņu tur bija, kaut kas tur bija. Par Jāni Ziņģīti teikts, ka viņš ir viens no retajiem realisma pārstāvjiem, kas gleznās pievēršas kustībai. Gleznojot lidojošus putnus, mākslinieks ir notvēris plīvojošu spārnu kustības ar teju fotogrāfisku precizitāti. Kaut kādā brīdī mēs esam redzējuši to putnu nofiksēt, tikai tas līdz mūsu saprašanai nav nonācis tajā brīdī. Ja? Tieši tas ir tas viens tas mirkļa moments, ko es gribu parādīt. Kad tas putns tur bija, mēs viņu redzējām, mums bija fokus uz viņu, mēs skatījāmies, bet tad tas mirklis pazuda. Mākslas galerijā Jēkabs pat laban izstādītas 20 mākslinieka gleznas, no kurām lielākā daļa tapušas šogad. Es priekš sevis izstādēju ilgi domāju nosaukumu un man pēkšņi vienā brīdī izlīd ārā aizbēgt ainavā, jo man šis laiks kaut kā tieši pēdējo gadu tie notikumi visu laiku ir tāda sajūta, ka gribas kaut kur aizbēgt no šī te visa. Aiziet kaut kur kādā skaistā vietā, kur atrast mieru pašam ar sevi, kur pazaudēt to stresu, to nervozumu, kas visapkārt valda. Aizbēgt Jāņa Ziņģīša ainavās galerijā Jēkabs varēs līdz nākamā gada 22. janvārim. Zāne Brikmane, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.